Ar patriotisku dvēseliski izjustu koncertu jauktā korelē top sniegumā Ļaudonas pagastā iedziedāts Tautasaimes grāmatas ceļš Madonas novadā. Viena no 25 īpašajām Latvijas simtgades grāmatām uz Madonu atceļoja jau septembrī, kad tika veikts pirmais ieraksts, kas tapa Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā, kur muzeja vadošā pētnieka Induļa Zvirgzdiņa sagatavoto aprakstu par Madonas novadu grāmatā ierakstīja mākslas izstāžu organizatori Danuta Vēze. Latvijas daba ir piešķīrusi Madonas novadam vienu no saviem skaistākajiem zemes stūrīšiem. Mēs rakstījām par cilvēkiem, par sasniegumiem, par vēsturi, par padarīto. Ar vēlējumu katram latvietim izjust savas tautas spējas un savas tautas spēku, jo patiešām šīs vērtības cilvēki, kas ir Madonā dzīvojuši no paudzes uz paudzi, viņu devums pilsētai un novedam ir neatsverams. Kā uzsver direktori ik viens, kurš jūtas piederīgs Latvijai, ir aicināts veikt savu ierakstu, lai visas 104 grāmatas lapas aizpildītos kā liecība tam, ko izdzīvojam un ar ko lepojamies, sagaidot mūsu valsts simtgadi. Ne jau visiem ir iespējas aizbraukt uz svētkiem, bet te mēs katrs varam pateikt to, ko mēs domājam, kādu mēs sajūtam savu zemi, jo Latviju mēs veidojam visi kopā. Un Latvija nav tikai spožos skatlogos, bet Latvija mums katram ir savā sirdī, savā dvēselē. Tas ir tas, ko mēs nododam viens otram no paudzes paudzē. Zīmīgi, ka savu oficiālo ceļu pa Madonas novadu Tautas saimes grāmatu uzsāka Lāčplēša dienā, dzejnieka Andra Eglīša dzimtajā pusē Ļaudonā, iesākumā apciemojot pagasta vecākos ļaudis, līdzteku saicinot ikvienu ļaudonieti paskatīties uz savu dzīvi Latvijas valsts simtsgadu pastāvēšanas kontekstā. Šie vecākie iedzīvotāji tieši tas viņu vēlējums sasaucās ar to, lai mūsu valstī būtu miers, lai nebūtu jāpiedzīvo tas, kas ir bijis viņu paudzē jāpiedzīvo. Savukārt uzņēmēji, ģimenes, zemnieku saimniecības arī ar tādu vēstījumu gaišu skatu nākotnē, vēlot darba ļaudis un ticību nākotnē. Starp tiem arī uzņēmēju Vīksnu ģimene, kas neraugoties uz grūtumu laukos, spējuši saglabāt ticību nākotnē tepat Latvijas ārēs. Mēs bijām ļoti pārsteigti par uzaicinājumu, par to, par godu, par, ka mēs tiekam aicināti veikt ierakstu Tautas saimes grāmatā. Un kā jau es rakstīju savā novēlējumā mūsu Latvijai, lai Latvija vienmēr būtu ar mums un mēs vienmēr būtu ar Latviju. Izceļojušās pa visu Latviju un piepildītas ar emocijām, visas grāmatas īsi pirms simtgades tiks nodotas valsts prezidentam, kurš tālāk tās nodos glabāšanai Latvijas Nacionālajai bibliotēkai. No visiem savāktajiem ierakstiem tiks veidota laikmeta simtgades glezna, ko pēc daudziem gadiem pētnieki varēs izmantot, lai uzzinātu par tradīcijām, kultūras daudzveidību, ekonomiku, tautsaimniecību, politikas niansēm, kā arī par cilvēku pašaizliedzību, patriotismu un savstarpēju cieņu. Ir izdevies šis grāmatas ceļš pagastā, cilvēki ir atsaukušies, viņi ir sapratuši, izpratuši šo grāmatas ideju, atstājuši vērtīgu vēstījumu nākotnē Latvijas simtgadē. Kā es domāju, mums ir izdevies. Šobrīd Tautas saimes grāmata no Ļaudonas aizceļojas jau uz Gleznaino Vestienas pagastu, kur līdz ar tautā leģendāriem Vestienas novadniekiem, daloties atmiņās un personīgi piedzīvotajā, ierakstus un fotografijas ar vēlējumiem, atziņām, pārdomām vai attīstības idejām Latvijai, veiks pagasta iedzīvotāji, uzņēmēji, iestādes un klašu kolektīvi, paverot dažādu laikmetu ainas visu Latvijas simtsgadu garumā.